Re, viss ēters ir te! Gaidāmā ziema būs pārbaudījums ļoti daudzām ģimenēm. Jau tagad pieprasījums atbalstam pēc pārtikas pieauga. Tā norāda Latvijas samariešu apvienība. Realizējot labdarības iniciatīvu Pārtikas banku pēdušai Latvijai, biedrība paredz, ka turpinot pieaugt maisaimniecību izdevumiem, pieprasījums būs vēl lielāks. Tāpēc ir sākta ziedošanas kampaņa darbības paplašināšanai. Labdien! Esam klāt! Uz vienu no lielveikaliem Valmierā pēc pārtikas, kurai beidzies minimālais derīguma termiņš, ieradusies nodibinājuma centras Valdardze vadītāja. Centrs ir viena no pēdušai Latvijai pārtikas izdales vietām, sniedzot palīdzību konkrētai mērķa auditorijai – bērniem un ģimenēm, kuras cietušas no vardarbības. Pārsvarā to, kas nu ied, tās ir maizes izstrādā, maizīte, kūciņas, saldumi. Eva Sāre aizsilniece stāsta, klientiem šāds atbalsts ir atspaids. Šobrīd centrā ir 30 bērni ar mamām, kuri tur uzturas mēnesi līdz divus. Centra vadītāja piebilst, situācija valstī atspoguļojas arī klienta ikdienā. Vardarbības viens no veidiem ir novārta atstāšana, no kur bērni nav saņēmuši pietiekamu uzturu, pietiekamu uzmanību, pietiekamu audzināšanu. Tad jāteic, ka ir atkal atgriezies tas laiks, kad ir vairāk šie bērni, kuriem ir trūkums. Aptuveni par 20 līdz 25% tik liels varētu būt pieaugums nepieciešamiem atbalstam pēc pārtikas, paredz Latvijas samariešu apvienība. Pārtikas banka pēdušai Latvijai jau šobrīd ik mēnesi izsniedz ap 500 pārtikas paku trūkums cietējiem. Ziemā tās varētu būt 600 līdz 650 pakas. Mūsu primārā mērķgrupa ir ģimenes ar bērniem. Ja visu laiku ir tās ir bijušas ģimenes ar vienu vecāku, tad līdzīgi kā ir pandēmijā, mēs pārvirzamies uz ģimeni ar diviem vecākiem, ar abiem vecākiem un diviem nepilngadīgiem bērniem. Sadarbībā ar vairāk nekā 30 reģionālajām nevalstiskajām organizācijām Latvijas samariešu apvienība ar pārtiku atbalsta arī seniors un cilvēks ar invaliditāti. Tie ir cilvēki, kuriem nav piešķirts trūcīgas vai maznodrošinātas personas status vai vēl tiek izskatīts iesniegums. Jo šobrīd dārdzību un vēl gaidāmo izmaksu pieaugumu gan izjūt arī pašas organizācijas, tāpēc sākta ziedošanas kampaņa darbības paplašināšanai un stiprināšanai. Vislielākais izaicinājums šobrīd ir ar degvielu, lai paņemtu ziedojumus gan no veikaliem, gan no centrālās noliktavas un citiem ziedotājiem un arī piegādās šīs paciņas uz mājām, kur tas ir nepieciešams. Ar dažādiem produktiem ik mēnesi 20 tonnas pārtikas pēdušai Latvijai ziedotā ilgadējais partneris Rimi Latvija. Sadarbībā ar SKDS veikta arī aptauja, kurā noskaidrots, ka 88% iedzīvotāji ir nobežījušies par ikdienas tēriņu apmaksu un pamatvajadzību nodrošināšanu rudens un ziemas sezonā, bet 12% norāda, ka jau šobrīd pat ierobežo maltīšu apjomu. Mēs varam dot vairāk pārtikas, taču to ierobežo, piemēram, tīri organizatoriskas lietas ir nav telpu vai trūks, piemēram, atdzesētu leduskapu, atdzesētai pārtikai vai saldētavu, kur, piemēram, viņi paņemtu no mūsu veikaliem to pašu vai nu svaigās zivis vai gaļu, ko pēc tam varētu šiem trūkumcietējiem izdalīt, taču viņiem šo resursu šobrīd nav. Šogad pēdušai Latvijai jau palīdzējis vairāk nekā 13 tūkstošiem cilvēku, izsniedzot vairāk nekā 5 tūkstošus pārtikas paku. Ziedot pārtikas bankas darbības paplašināšanai būs iespējams līdz novembra otrai pusē. Elīna Lapiņa, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija.